Mums var nešķirt, varētu braukt uz Maltu. Pāniču arī neuzvar. Nu šādas bumbas pārēsta virslīgā un arī citās spēlēs. Pāniču paņem sevi, pagarina bumbu un tālāk tur jau būtu Kvadio vai Stuglis, kas to bumbu varētu ar cīņu dabūt vārtos. Oj, vārtī! Beidzot ar gaļu! RFS komandā Andrejs Iličs dabū to bumbu vārtos precīzi tādā stilā, kā es teicu, ka parasti tas tā notiek, ka pagarina šīs te bumbas un tur jau ir 2-3 spēlētāji aiz muguras Paničam, kas var to bumbu iepakstīt vārtos 1-1. Pašā spēles izskaņā Latvijas čempionu vienība tomēr dabū bumbu vārtos un izlīdzina spēles ar rezultātu ar visu lielo laika vilkšanu, ar visu sparīgo aizsardzību un tādu antifutbolu tomēr izdodās Latvijas čempionu vienībai savās mājās Daugavas stadionā izlīdzināt šo te spēli 1-1 kļūst ar rezultāts. Skatāmies atkārtojumā. Nu, tagad ar otro mēģinājumu Paniču uzvarēja šo te bumbu, kā jau teicu, vieslīgā ļoti bieži gan Rīga FC sastāvā, gan arī RFS sastāvā. Viņš uzvar šīs te divcīņas un beidzot atmaksājās tas, ka būtībā 1,90 m garš futbolists spēlē balsta pussarga pozīcijā RFS komandas sastāvā. Beidzot